Jā. Ja mēs te raksim tā kā pāri. Nu jā, ja pāri jau jūs tas. Ne. Varbūt mēs to tačku varam aiztumties kaut kur jau, jau sagatavīt. Jā. Ko? Gana čaklo pati. Pagaidiet, es palīdzēšu varbūt izcelt jums. Uz tos smagās pakļi. Ujā, ujā. Ujā, ujā, nikni vilki. Es ir paši dārznieki līdzi. 6 gadus. Itālijā hokeju spēlēja un dārznieks bija. Var lielu vēl strādāt. Tiek sakārtot laikam bišķi tā, lai kaut kas mokā. Tur zem kājām arī kaut kas. Šitien? Oi, sliekas? Nē, mazi pārpīni. Kā jums aivieks tā ķerā zivis? Labi? Ja māk ķert, tad arī ķerās. Es jau māku ķert. Jānsi māks ir līdzi, jā, jā. Es esmu baigais ķērājs. Kādas zivis ķert? Samus. Līdeciņas. Viņš mums ir stāsts, ka aivieks tas jau samu dzimteni. Teorētiski jau ir arī. Sami. Bet tad jau būtu jau balvarmierīgi. Nevajag jums tev tačku kaut kur aizest? Paldies, nevajag. Ko? Es tik varu aizest? Nē, es tik pati varu aizest. Es pats ar dārziem esmu ņēmies visādas štēles taisījis. Nē, es pati tā kā izdomāšu. Ar Itālijas kokiem visādiem. Smukot. A brālis garžās aizest? Nē, viņš ir kontekstis Un kas jums te tik nav pa tehniku? Šitai pusē jau var pievērt, tad var. Šeit mēs varam piebraukt cienītā. Jānci, viņi grib uzlādēt. Čau, veco zem! Moins! Laidīsim, nelaidīsim. Čau! Čau, Mārtiņš. Mēs gribējām, zin kā, pievrauktu mašīnu, varbūt mēs tad raksim. Mums ir nosētušies visi telefoni un viss. Mēs tikai pietrīsim mašīnu. Mēs samaksāsim. Kas? Lai tā vai nevajag. Pieslēgsim klāt, vienkārši, nu, pievrauksim mašīnu un, nu, pieslēgsim, mums saka, strāvums ir kiepai arī, nu, kiepai mašīnu, trēlērs. Ko, vecās vēl? Koķi tik skatījies! Es neesmu noteicies. Nu, bet kā? Ar kurš tad ir? Kas ir noteicies? Saimnieks būs, nu, kad atbrauks saimnieks, un pēc stundas viņš būs varētu būt. Jo saimnieks, pateiks. Bet mēs samaksāsim viņu. Nē, es saprotu, bet nav paši saimnieks. Nu, saimnieks, kamēr nav teicis, nu, tikmēr nekā. Viņš jau nerīja, zin kā, viņš jau nerīja tik daudz vecā zēna. Nu, nerīja vai rīja, bet, nu, saimnieks. Nu, es pats... Mums jau vienkārši vajag... Tu pats ar Rīgas atbrauc? Jā. Ar tu Rīgā mācies, jā? Strādā. Strādā? Ar kurā vietā? Vecojām bija tas spēlētās. Vecu zem! Lodi vēlreiz 5. Jo zini, kas ir? Mani kolēģi Brečki lidotājs. Bet viņš lielvārdē. Gaisa spēka. Nu, viņa pārcēlās vēl tikā. Ar helikopteri lido. Baigi jauki. Veci, tajā tu esi savējais riktīgi. Džori Beskijs vecis. Nu, kas jums tik degoši, nu pagaidiet, kad stundu būs, tad arī pateiks. Apie šitā skapīšu, ja mēs pieslēdzamies, te nav 220. Nu, tur jūs netiksiet.